Pat tad, ja ēka ir nosiltināta ļoti labi, liela daļa siltuma daudzuma aizplūst caur logiem un caur ventilācijas sistēmu. Kā no tā izvairīties, to mums šodien palīdzēs noskaidrot Rīgas Tehniskās universitātes profesore Andra Blumberga. Loks ir vieta, pa kurien mājās ienāk gaisma, bet diemžēl arī vieta, pa kurien aizplūst daudz siltuma. Iedomāsimies pavecus koka logus, kuriem spraugās svilpo vējš. Vai vienīgā iespēja šajā gadījumā ir loga maiņa vai ir vēl kādas citas alternatīvas? No siltumtehniskā viedokļa, protams, vislabāk šos logus ir nomainīt, taču ir arī tādas vietas, kur to nevajadzētu darīt, kādu vēsturisku iemeslu dēļ, un tad ir vairāk risinājumi. Viens no tiem ir nomainīt veco stiklojumu un ielikt paketes, vienkārši divstiklu vai trīstiklu paketi vecajā koka rāmī. Klasiski, protams, mēs varam arī noblīvēt loga rāmi, taču vienlaikus jāatcerās, ka blīvējot mēs samazinām dabīgās ventilācijas gaisa pieplūdi, un faktiski mēs hermētiski noblīvējam logu, un mums ventilācija telpā būtībā apstājās. Wow, tātad spraugas logos nav nemaz absolūts ļaunums, bet kādi faktori jāievēro izvēloties jaunus logus? Nu, tad, kad iegādājas jaunas logus, tad, protams, ir ļoti grūti logam novērtēt, vai tas logs ir izgatavots ar augstu siltuma caurlaidības koeficientu vai zemu, citiem vārdiem sakot, cik daudz siltuma logs laiž cauri. Un normatīvi mūsdienās nosaka, ka šī vērtība ir apmēram 1,1, un tad, protams, ir jautājums, kā var šādu logu pērkot, zināt, cik tad ir tā U vērtība vai pasē ierakstītais atbilst realitātei. Un viena no tādām tautas metodēm ir sēdēt tuvumā pie loga, tuvu stiklotē virsmai, kurā ir liela siltuma caurlaidība. Mums sajūta, ka ir augsts. Tas ir tā kā līdzīgi, ka Jāņos pie uguns, kur mēs sēžam, kad staro siltumu no uguns, kur mums ir no vienas puses karsts un mugura ir augstumā, tad sēžot pie augsta loga, mums staro augstumu virsū no loga. Un jo labāks ir logs, jo šī sajūta ir mazāk un mazāks ir diskomforts sēžot pie loga. Esam nopirkuši jaunas logus un, kā jau noskaidrojam, ventilācija caur tiem nenotiek. Kā tad būtu pareizi tomēr telpā nodrošināt svaigu gaisu, izmantojot jaunus logus? Nu, viens no variantiem, protams, ja jūs esat gan turīgs, jūs nopērkat jaunos loga rāmas, kuros jau ir iestrādāts vēdināšanas atvers, taču, ja jūs nopērkat bez šīm atverēm, tad jums ir trīs iespējas, kā nodrošināt gaisa apmaiņu telpā, kura ir, mēs tātad zinām, šis te nakts vēdināšana, kuru mēs pagriežam nedaudz kloķu un atbrīvojas mazas spraudziņas, kas ir gandrīz kā vecajiem logiem, kura nav hermētiski, kas nav noblīvēta un kura gaisa ir neliela apjoma un nepārtraukt nākt telpā. Tad mēs varam atgāst. Šeit jau ir daudz lielāka gaisa pieplūde un vislielākā gaisa pieplūde un ļoti intensīvi ir atverot logu līdz galam. Vēdināšanas sistēmas noteikti var būt dažādas, sākot jau ar vienkāršu caurumu sienā. Bet kādas ir izplatītākās ventilācijas sistēma veidi un kādas iespējams ir to priekšrocības vienam pret otru? Ventilācijām ir divi veidi. Ir dabīgā ventilācija un ir mehāniskā sistēma, kur gaisu telpā nodrošina mehāniski ventilatori, kas gaisu no ielas pūš iekšā telpā. Un tas gaiss ir tad jāsilda, un sildīšana notiek gaisa sildītājā, un lai samazinātu enerģijas patēriņu, gaisa sildītājā tiek izmantot rekuperatori, kas atgūst siltumu, kas no telpas netīrais siltais gaiss tiek izpūsts ārā uz ielas. Meklējot mājās lielāko siltuma zagli, iespējams, ka logs ir aizdomās turamais numur viens. Tomēr, ja logi ir nevainojamā stāvoklī, der atcerēties arī par ventilāciju.